Praktiski katru dienu acu priekšā ainas ar līķiem un briesmīgas apšaudes. Tā situācija Bahmutā Latvijas televīzijai raksturoja Aleksejs divas dienas pēc tam, kad tur bija pabijis pēdējo reizi. Ar viņu mūsu filmēšanas grupa tikās Donbasā, kad Aleksejs kopā ar vecākiem evakuēja no Bahmutai tuvējās Časivjaras, kas arī arvien biežāk pakļaut apšaudē. Ģimene no Bahmutas uz Časivjaru bija aizbēgusi jau pirms kāda laika, taču Aleksejs ar velosipēdu joprojām ikdienas atgriezās Bahmutā. Un uz Bahmutas rajonu devās Gints Amoliņš un Ingus Graudiņš un turpinājumā viņu sagatavotā speciāla reportāža. Evakuācijas busiņš ir ceļā uz Časivjaru. Mīnus 7 grādi, rīts ir augsts. Časivjara atrodas vien kāds 10 km no Bahmutas, bet fronte vēl tuvāk. Arī Časivjara apšauda, arī te redzami postījumi. Organizācijas Glābsim Ukrainu jeb Save Ukraine busiņš piestāja pie mājas. Te evakuēties vēlas trīs cilvēki. Cilvēki jau sakravājušies. Vai esat gatavi? Labi, braucam. Somas jau sakravātas. Te trīs cilvēki. Tuvinieku nav. Nav kur aizbraukt. Labdien. Labdien. Vai ir vēl kas? Viena mugursoma un viss. Kā vēlāk noskaidrojam, šai pus ielai elektrība un ūdens vēl ir, bet blakus otru pus vairs ne. Viss, ak dieviņ, vai tiešām mēs izbrauksim? Evakuējas Vladimirs un Natālija, kopā nodzīvojuši 46 gadus. Ar viņiem 37 gadus vecais dēls Aleksejs. Mammu vai manus cimdus paņēmi? Jā. Viņi ir no Bahmutas, taču kopš augusta, kad tur sākās vēl aktīvākas apšaudes, jau nomainījuši vairākas dzīves vietas. Braucam prom, jo šauj. Šī mums jau 7. Dzīves vieta. Pārējās sašāva. 6-7 triecieni bija pa šiem visām 7 dzīves vietām. Dēls vēlāk ar mums dalās ar video, kāpēc triecieni izskatījās nams Časivjarā, kurā viņi dzīvo iepriekš pirms dažām nedēļām. Paši brīnās, kā izdzīvojuši. Tēvam šķemba nolidojusi gar galvu un trāpījusi skapī. Bet dēls Aleksejs visu šo laiku turpināja praktiski katru dienu ar velosipēdu braukt uz Bahmutu. Kāpēc un par to redzēto viņš pastāstīs vēlāk, kad būsim nokļuvuši drošākā vietā. Pagaidām vēl esam Časivjarā. Šo ģimeni izved organizācija Glābsim Ukrainu, kas gada laikā visā Ukrainā no piefrontes zonām izvedusi jau gandrīz 80 tūkstoši cilvēku. Brīvprātīgais Vitālijs Lozinskis situāciju Časivjarā raksturo kā stabili negatīvu, taču uzsver, ka šajā darbā neļaujas emocijām. Emocija nedopuskājama. Emocijas te ir nevietā. Katra diena ir jauna. Galvenais, ka esam dienu pārdzīvojuši. Vakarā restartējamies un nākamo dienu sākam kā no jauna. Tiešām bez emocijām. Ja mēs balstītos uz emocijām, mums nebūtu spēka. Katra situācija ir ļoti smaga. Traumas, asaras, zaudējumi. Kāds pamet mājas, kāds pamet vecākus. Tas ir ļoti smagi. Bet tu tam neļauj sevi ienākt, centies vienkārši palīdzēt cilvēkiem. Darbs ir fiziski smags. Bijuši gadījumi, kad cilvēki ar pārvietošanās problēmām jānes no 9. Stāva, bez elektrības un apgaismojuma, un apšaudes tās psiholoģiski biedējošas. Časivjarā regulāri dzirdama kara duna. Časivjarai fronte tuvojas arvien tuvāk saskaņā ar publisku pieejumu informāciju un Latvijas televīzijā rīcību esošo. No šeienes tā jau atrodas vairs tikai 5 km attālumā. Stundas pusotras brauciens uz salīdzinoši drošāko Pokrovsku. Pēc nelielas atpūtas tālāk ar vilcienu ceļš uz Dnipro. Uz staciju aizvedīs ar autobusu, vēlāk ieradīsies vēl vairāk evakuēto. Lieniņa mūkam. Nada živimi ostaca. Bet ko lai dara?
jāpaliek taču dzīvam. Cerēsim, viss tomēr būs labi. Bez cerības cilvēks ir miris. Bez nadeždi cilvēk mērtvi. Līdz vilcienam vēl pāris stundas jāpagaida. Brīvprātīgie pa to laiku siltumā piedāvā pusdienas un tēju. 74 gadus vecais Vladimirs bijis profesionāls saksofonists, ar trupu koncertējis visā Ukrainā un ārvalstīs. 69 gadus vecā Natālija stikla māksliniece, bet vēlāk administrēja dokumentus. Jautāt, kāpēc nav ātrāk braukuši prom atbild, jo negrib sēdēt citiem uz kakla. Turklāt, līdz pēdējam brīdim viņiem bija cerība, un joprojām ir, iestarpina vīrs, ka Krievijas spēkus atstums no Bahmutas. Cerējām, ka viņus padzīs un cilvēki varēs mierīgi dzīvot, bet kā nav, tā nav. Rakstīja, ka tankus bez maz vai tikai marta beigās atsūtīs. Bet vai mēs nodzīvosim līdz tam laikam? Nē, nenodzīvosim. Tādēļ vajadzēja ātri braukt prom un viss. Un dēls tik daudz nāves tur saskatījies, stāsta, ka brauc un viens mirušais, otrs mirušais vai divi mirušie. Dēls atbrauc no Bahmutas, kad ceturtdien? Aizvakar. Stāsts, tur uz zemes gulēja pārklāts vīrietis. Vienos dienā skatos armijas mašīnu, čaļi kaut ko tur ņemas, paskatos, nav galvas. Nu, tur viņa eksperti skatījās numurus un tā droši vien centās noteikt no kāda bataljona šausmas. Dēls Aleksejs pa to laiku jau sazinājies ar draugiem, pastāstīt par jaunāko, arī par situāciju Bahmutā. Pēdējo reizi viņš tur bija divas dienas pirms mūsu sarunas. Man Bahmutā bija mazs kafijas kiosks, gatavoja cilvēkiem kafiju. Te trāpīja pie manas kafejnīcas, norauti vadi uz zemes. Viņi pravadā ležāt. Un te atlūze izgāja cauri. Pirms kara man sanāca mazliet pastrādāt Anglijā. Kad atgriezos, sanāca tā, ka tieši pagājušā gada janvārī nopirku dzīvokli. Un tad sākās karš. Lūk, deg mana māja. Pēc tam, kad pārdot kafiju vairs nebija aktuāli, es tirgoju vistas gaļu. Daudziem tur tas bija nepieciešams, nopirkt gaļu. Man viens cilvēks palīdzēja, preci atveda ar auto, un es tirgoju. Ar daudziem cilvēkiem jau kļuvām kā ģimene. Uz Bahmutu Aleksejs nedēļām turpināja braukt katru dienu ar velosipēdu, no Časivjaras tās esot vidēji 50 minūtes. Par spīti karam Bahmutā joprojām tirdziņš, viņš tirgoja vistas gaļu, lai uzturētu sevi un vecākus. Preci ar auto Bahmutā atveda paziņa un to glabāja dažādās lokācijās, lai nezaudētu uzreiz visu, ja trāpa lādiņš. Par Bahmutā palikušo pirktspēju Aleksejs skaidro, vairums tur izdzīvojuši mitinoties kopā un liels balsts, ja kādam ģimenē pensija. Laiks problēma, ka nebija, kur izņemt naudu, un, protams, apšaudes. Praktiski katru dienu man priekšā bija ainas, kad redzēju līķus, briesmīgas apšaudes. Situācija tur ir šausmīga. Tam užasnē nesam dīļa apstanovkā. Tam bija oči mošanā apstrielu. Bija ļoti spēcīga apšauda, 9:30 no rīta. Tirgū bija daudz cilvēku. Apšauda turpinājās pusotru stundu, daudz nogalināto un ievainoto. Būt tur ir bīstami dzīvībai. Bila mnoha ubītih i raninih ļudī. Es pats to pārdzīvoju vairākas reizes. Brīnumainā kārtā, droši vien pateicoties Dievam, paliku dzīves. Pirmā reize bija 31. janvārī, kad bija trāpījums pa aptieku. Bija ļoti daudz ievainoto. Aizgāja bojā 14 gadus vecs puika, es viņu pazinu, un onkulītis, 70 gadu vecs. I dieduška, 70 gadu.
Pa to laiku diena kļuvusi drēgnāka, sācis krist slapš sniegs. Tagad Aleksejs ar tēvu un māti jau apmetušies Vinnicas apgabalā 700 km no dzimtās Bahmutas. Aleksejs Bahmutā bija izveidojis kafijas biznesiņu, viņam izdevās nopelnīt un, kā izrādās, tur viņš bija nopircis 3 dzīvokļus, pēdējo no kuriem kara priekšvakarā, ar domu reiz pārtot un pārcelties uz Kijivu. Karš to visu atņēma, nosaka Aleksejs, bet piebilst, kaut ko sadomāsim. Galvenais tomēr ir dzīvība. Gints Amoliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Donbasa, Ukrainā.